Esiet sveicināti! Iepriekšējā sērijā draudzīgā četrotne Klaus, Kristiāna, Pēteris un Dārte sāka savu izzinošo piedzīvojumu Beverīnas novadā. Viņi bija lāzerparkā šūter, turpat baudīja arī jērgaļas burgerus, pēc tam devās uz Vīnkalniem, kur Žentiņu ģimenes pavadībā cepa īstu itāļu picu, bet savu dienu noslēdza viesunamā Jaundzērvītes. Šodien viņi dosies tālāk, sāksim ar, man jau siekals tak, meistarklasi ar čaklet ražotnē. Tad suposim un izbaudīsim smaržīgas sejas procedūras Liga Nature's pārražotnē, bet adrenalīnu noķersim kempinga jaunarāju šķēršļu trasē. Paliec ar kanālu RTV un iepazīsti Beverīnas novadu! Vakardienu mūsu četrotni noslēdz viesunamā Jaundzērvītes, kur bija mājīga atmosfēra, liels plašums un tiešām ļoti skaisti. Bet nu, labrīt! Laiks celties un gatavot brokastis! Brokastis varam pagatavot tepat viesunama virtuvītē, ātri, ērti un praktiski. Gardas maizītes, silta kafija un svaigas krūmmelenes no zemnieku saimniecības apulāči. Un brokastis ir izdevušās. Brokastis notiesātas, varam vākt mantas un posties ceļā. Kā jums patika Jaundzērvītēs? Šajā viesnamā, kur mēs pavadījām nakti, arī apkārtne ir ļoti, ļoti skaista. Un arī, man liekas, saimnieki ir patīkami iekārtojuši. Un ir tā kā kluss un abulu krastā. Un, man liekas, lieliski vieta, kur braukt atpūsties. Vai pietiekam daudz mājiņas vai vietiņas vai tāds tūrīši, kur tu var arī, pat ja tev ir mazā kompānija, un varbūt, ja tev apkārt ir kaut kāda cita lielā kompānija, tu jūs netraucējat viens otram nevienā brīdī. Jūs varat mierīgi kaut vai sēdēt abū malā un cept des, šašliks un pļāpāt un priecāties kaut kur citā vietā. Lielāks bariņš atzīmē kaut kādu lielāku pasākumu. Nu tā, katrā ziņā šeit ir visiem, kur piesiet sev, kur piesiet savus domas un savus darbības. Jā. Nu super! Varam pačukstēt, ka arī šodien būs, kur piesiet savas domas un darbības, jo darīt būs daudz ko. Tagad gan kāpjam uz ričukiem un dodamies tālāk uz trikātu. Tur jauniešus jau gaida garda meistarklase ar čaklet ražotnē. Ar čaklet ir neliela šokolādes garduma ražotne trikātes centrā, kas piedāvā apmeklēt šokolādes meistara darbnīcu. Katrs interesants uzzinās šokolādes garduma ražošanas noslēpumus. Pašu izveidoto šokolādes kārumus varēs paņemt līdzi, kā arī iegādāties produkciju veikaliņā tepat blakus ražotnei. Labdien, labdien! Lūdzu! Šokolādes pasaulē, laipni lūgti! Labs, labdien! Paldies! Šo teikumu es vairāk priecīgi izdzirdēt viņu. Mums ir ne tikai šokolāde, mums arī ir saldējums. Netipiski mūs uzņēma ar saldējumu. Kaut kā, ja brauc uz turieni, iedomājies uz šokolādes darbnīcu, uz šokolādes meistarklases, ir pirmais, ko iedod saldējums, bet tas ir forši, jo viņi paši to taisa, un tad šokolāde ir pēc tam vēl, un tad tur labās lietas nebeidzās. Mēs varam visu, kas saistās ar šokolādu. Tas mums dar. Mēs ceļotāji, kas laiž riņķī apkārt pa Beverīnas novadu un skatās, kas tad ir labs notiek. Un cenšamies dalīties ar to arī ar pārējiem, tāpēc mēs esam ieradušies šeit ar šokolādu. Nu, vissaldākajā Beverīnas novadā vietā. Un kā tev sauc? Raisa. Mēs esam Klaus, Kristiāna, Dārta un Pēteris. Prieks iepazīties. Laižam strādāt. Jā. Iepazinušies esam, gatavi meistarklasei arī esam, bet pirms tām solītais saldējums, tā teikt, atspirdzinošai enerģijas devai. Paldies. Lūdzu. Tā nākošie? Jā, vai drīkstēt lūdzu vienu meliņu un vienu mango? Drīkstēt. Tas ir mans kompjūts, nekam aizvirt. Nē. Tur savam divām vienā nebūt. Es aizmirstu par meleni. Tu neaizmirstu nekārši sapēcējot. Dod šurp savu glāzi. Es negribu neko teikt, bet es šitā čīkstā tik pie trīs saldējumi. Tu idās, ka tā čīkstā, tu tak šokolās ar labs. Tu, kas iedošu, jums arī pārējos nogaršot, jūs nestraucaties. Saldējums šeit tiešām garts, pašgatavots un ar plašu garšu izvēli. Paldies tev! Tev iesvētu
šokolādes kārtā. Kad visi gatavi, varam sākt. Un uzreiz jau šokolādes degustācija. Kur vēl lieliskāk? Pirāva. Mamma, no mūsu? Tādā. Nu, šī tā arī labi. Vispār pēc teorijas man visvairāk garšo piena šokolāde, bet šodien visvairāk man garšo baltā šokolāde. Bet tā bija garšīgākā baltā šokolāde, ko es vispār sēdzis. Jā, viņa tā kūst mutē, un tas ir tiešām tā. Tu ieliec, un viņa tā uzreiz tā. Tu sajūti to garšu un tā izbaudi. Tas laikam, jā, man patika ļoti. Es jums piedāvāju, tuliņ katram, uztaisīt savu individuālo, neatkārtojumu šokolādes tāfelīti. Wow. Pašiem savu, ja? Wow. Pamēģināsim? Pamēģināsim. Labais, aiziet! Šeit mēs ieliesim katram no jums šokolādi. Pirmais, kas jums ir jāizdara? Gatavs. Gatavs, jā, būt lielam, jā. Bet mums taču vajadzīga līdzina tāfelīte, vai ne? Jā. Ar mēli. Kā mēs varam viņu izlīdzināt? Šitā te ir ļubi, ļubi, ļubi. Tur jau ir tā lieta. Mums te ir reliefs, jā? Un lai tie burbulīši nebūtu tur iekšā, mums no viņiem jātiek vaļā. Kā mēs to varam izdarīt? Spiežam. Kādas idejas? Ar salmiņu. Bakstam, bakstam, bakstam līdz rītam. Es piedāvāju šādu. Tā jau man likās. Tā, tu vari padauzīt šito, vai es ieliešu šokolādu? Viņa nevar tā kā daudz tev izstāvs eiņā? Nu, es domāju, ka tas ir ļoti sarežģīti izdarāms, bet visādi mākslinieki mums ir bijuši. Nu, mums jau arī tie četri mākslinieki savākušies. Garlaicīgi nebūs. Šeit mums būs reliefs apakšā tai tāfelītē, ja? Bet virsū mēs varam viskaut ko uzzīmēt, viskaut ko uzrakstīt. Viss, kas tev ienāk prātā. Viss, kas man ienāk prātā. Bet visu tev. Bet ir viens noslēpums. Es visiem saku pirms raksta padomā. Jo šokolāde piepilda vēlmes. Saimniece šķiet ļoti jauka, un tad, kad mēs gatavojām tās šokolādes paši tur, man patika, ka viņa tā kā pamācīja, nu, parādīja, kā var. Un tad mēs izveidojām to vienu kopīgo šokolādu, un nu, var redzēt, ka daudz gadu pieredze tiešām ir nu, tā kā liels pluss, jo mēs tur bijām drusciņi tā kā iesācēji, bet tad, kad viņa pati pieķērās, un tad, jā, viņai sanāca daudz labāk. Pārsteigums. Nevar būt, ne? Kāds nākās, ka viņi neslīgs iekšā tā šokolāde? Blīvums. Saprot. Tas ir labais fizikas laikums. Fizikas par es mācījies? Jā. Es domāju, ja tā šokolāde ir karsta, nu tā baltā. Wow. Es kaut kā varētu šitien arī kaut ko papildināt, jā? Kaut kā. Wow. Ļoti skaisti. Nu, mums tur ir dekoriņi, var kaut ko uzbērt virsū, ne? Kā jums liekas? Kaut ko rozā. Kaut ko jau var. Nu, šī jau atkal parādā tā, ka tev viss izstāt ļoti vienkārši. To, cik tas būs vienkārši, tūlī pārbaudīsim praksē. Tagad katrs pats varēs izveidot savu individuālo un stilizēto šokolādes tāfelīti. Kad sava īpaši dizainētā šokolādes tāfelīte gatava, liekam leduskapī, lai sacietē. Un to visu pēc tam ņemsim līdzi uz mājām un varēsim pacienāt arī citus. Interesantākais, nu, tas, ka saimniece tiešām ir ļoti zinoša tajā, ko viņa dara. Un var redzēt, ka viņai ir ļoti daudz gadu pieredze. Un vēl tas ir, nu, ir interesanti iet uz vietām, kur tu redzi, ka pašam saimniekam ir deiksme par to, ko viņš dara. Un tā, man liekas, bija tā vieta, kur tiešām nu, var redzēt, ka cilvēks ir aizdedzies par to, ko viņš dara un grib attīstīt un turpināt, varbūt nest to šokolādu tālāk arī pasaulē kaut kur, kas šobrīd nu, vēl nenotiek, bet nu, visticamāk ilgtermiņā kaut kad tas notiks. Un, tiešām, jo tā šokolāda ir brīnišķīga, šokolāda tiešām garšīga. Patīkam, apmeklējumi. Jā, ne tikai patīkams, bet arī ļoti salds un garšīgs. Ņemam līdzi savu veikumu un dodamies tālāk. Paldies, lai veicās! Paldies! Labs darbiņš, labi padarīts! To mēs redzam. Jā.
Un laišam tālāk uz Liga Nature Spa kosmētikas ražotni, kas ir tepat netālu no Trikātes centra. Liga Nature Spa ražotne atrodas pašā Trikātes ezera krastā. Te ir iespēja iegādāties zīmolu produkciju, iepazīties ar dabīgās kosmētikas ražošanu, kā arī meistarklasē pagatavot savu krēmu. Apmeklējums gan iepriekš jāpiesaka. Labdien! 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 Lūdzu, laipni lūgti! Paldies! Un tā jūs esat ieradušies uz Liga Nature Spa kosmētikas ražotnīti. Šeit mēs ražojam dabīgu kosmētiku, gan ķermenim, gan sejai. Bet papildus tam jūs varat arī izbraukt pat ezeru ar supiem un kajakiem. Jo te ir rindiņā 5 ezeri. Tā kā interesanti, divus var šeit pat. Tālāk var pārnest pāri ceļam un supot tālāk. Jā, bet šodien, ko mēs darīsim, varbūt parasti es te paralēli kosmētikas ražošanai es piedāvāju arī meistarklases kosmētiku parādīt kā krēms top. Un tālāk mēs darbojamies ar ētriskajām eļām, bet šodien es vēlētos parādīt, kā pareizi ar mūsu produktiem mājās darboties. Vai esat gatavi? Jā. Aiziet. Lieliski. Dodamies. Tā mums šeit top apmēram 50 produktiņi. Beidzot ir 50, jā. Iesākumā mums bija ķermeņa sviestiņi tikai. Tās bija vienkāršākās formulas, kur tikai šī sviesta ar saldo mandaļēļu sajauc. Bet tagad jau ir sarežģītākas formulas. Ko es iesākumā piedāvātu, par cik jūs tieredušies, piedāvātu nomazgāt rociņas. Bet mēs varētu izmantot mūsu jauno produktu, lai jūs varētu iepazīties. Tas ir jūras sals ar ētriskajām eļām. Apelsīnu skrūbi smažo tik garšīgi, ka gribētos pat pagaršot. Rokas tīras un noskrubētas, laiks praktiskiem padomiem. Pirmais priekšnoteikums, lai veselīgi ādu būtu, ir ādas attīrīšana. Ja tas ir gan dāmām, gan džekiem, viss ir vajadzīgi tīra sejas āda. Un tad mēs piedāvājam attīrošos produktiņus. Ir putas, ir jaunākām ādām, nu, kas vairāk taukojās, ir citrons un timiens. Nu, un sausākām ādiņām ir vairāk rožu. Ja? Ir, kam patīkās arī rožu. Tad no tīrāmiem līdzekļiem, ko es parādīšu jums, ir sejas skrubīši. Sejas skrubīši mums ir trīs veida. Ir ar tējas koku, tas vairāk ir ziepju bāzīts, ko mēs paši arī vāram. Tad ir ar zīda peptīdiem, tas ir vairāk jūtīgām ādām, ar džodžomas kauliņiem. Un ir sila džodžobas, džodžoba. Jojoba. Nē, tas ir viņi. Jā, kā saka, jā. Jojoba. Jā. Ir. Un ir sildošais skrubīts, kas ir no iežiem akmentiņa, kas nonāk kā saskarē ar seju, ar ādu. Viņš paliek silts. Bet silts ir tā kā nu, ļoti īslaicīga, kaut kāda pus minūte. Ja, šo mēs vairāk iesakām nobriedušām ādām pēc nu, 35, 40, ja, kad, jo stimulē asinsritmu. Tātad mēs varam sākt darboties, tad mēs nākamais solīts, ko mēs būsim, tā ka mēs būsim kārtīgi attīrījuši, ja, tad mēs tonizēsim. No tonizējošiem līdzekļiem mēs piedāvājam dažādus ziedūdeņus. Ja, ir roze, ir rudzupuķe, krūzmetra tas ir dārzs piparmetra. Tad mēs piedāvājam arī tējas koku un apelsīnu ziedūdeni. Un tad mēs liksim sejas masku. Ja, mums ir divi veidi sejas maskas, ir melnā maska un ir pūra maska. Melnā maska ir vairāk absorbēt toksīnus. Ja, pūra maskā ir klāt arī mentols, kas arī tā kā atsvaidzina, atdzesē, nu, tāds vēsinošs efekts. Un arī kaulīns ir klāt bentonitimāli, kas sašaurina poras. Un tāpēc arī pūra, kad ir klāt tējas koks, citrons, krūzmetra, kas dezinficē arī. Šeit nav ētriskās eļas, melnajā maskai nav. To mēs arī, kur aizmugurītē ir melnā ogli, jūs redzat, ļoti smalka samalta, to mēs arī liekam, jo melnā maska, kā ir pierādīts, arī iekšķīgi absorbē toksīnus. Ja, un to arī dara uz ādas. Tagad laiks to visu arī izbaudīt pašiem uz savas ādas.
kad seja attīrīta un tonizēta, laiks sejas maskai. Nespēlējies, lūdzu, ar manu seju. Hitler uzsins. Ko tu smējies pa mani? Lūdzu, smēra kārtīgi! Un paralēli sejas kopšanas rituālam jaunieši saņem kosmētikas ražotājas līgas ieteikumus. Vienas to aura, kas, man liekas, katram ir jānoķer un jāizbrauc obligāti pie viņas. Kaut vai jāsatiek viņa kā personība, jo, nezinu, pat vīrieši viņi var aizraut ar to, cik forša ir, nezinu, sevis kopšana, cik forša ir uzlikt skrubīti, masku un putas un vēl visu ko, un beigās uzlikt sev vēl krēmiņu, jo visiem ir tas, bet tā ir, jūs paši tur visu laiku, cik forši, kas man tagad jādara, tas ir tāds bērna azarts, kas tur ir noķerts. Nu, lūdzu, nepārts. Neviennozīmīgi tā to varētu nosaukt. Jā, bet nē, es varu piekrist par to, ka līga ir ļoti gaišs cilvēks un vieta, kur mēs bijām šodien, Trikātas ezera krastā, ļoti skaisti, ļoti gaiši un cilvēks priecīgs, to prieku var redzēt, to prieku var sajust un katrā vārdā, katrā darbībā vai katrā lietā, kas ir izdarīta, to gaišumu var redzēt un tas ir tik skaisti. Sejas maskas ir uzliktas, bet kamēr tās iedarbojas, ejam tik ārā un padarām kaut ko aktīvāku. Iemēģināsim Trikātas ezeru. Pēters un Dārte nolēma paērēties ar kajaku, bet Klaus un Kristiāna kāpj uz subdēļiem. Ir ļoti daudz iespējas, ko tu var darīt. Nav jau tā, ka tā ir tikai kosmētiņa, tā ir reāli atpūt dabā. Līga saka vienmēr taisnību. To es pārbaudīju pats uz sevis, jo viņa teica, ka man prasīja, nu, tu nevilks appausi nost, tā kā tu kāps uz supu virsū. Nu, es tā kā braucu uz supu, es zinu, nu, ka tu kājas vienmēr sausas paliek. Un šitais varbūt savādāk bišķi. Un tajā brīdī, kad es uzkāpu uz supu un vienu kāju man bija slapi, es sapratu, ka viņai bija jātic, un tad es atmetu roku un vienkārši braucu slapjām kurpēm, slēgu viņu ķepkā. Tā kā līga saka patiesi līgai jātic. Pēc ūdens aktivitātēm jādodas nomazgāt sejas masku. Bet pirms tam, kādi jauniešiem iespaidi? Kā veicās? Man gāja lieliski. Viņai nebija kurpes kājās, viņa bija gudrāka par mani. Man ļoti patīk supot, un tas, ka tur ir tik daudz miera un tik daudz. Ļoti labi sajūtas un supojot tikai tā kā vēl stiprini viņus. Sejas nomazgātas, tad seko vēl noslēdzošie sejas kopšanas produkti un mūsu četrotnē jāpošas tālāk. Tiešams liels bija īstenībā ļoti patīkami. Prieks, ka lietojat mūsu kosmetiku un cerams, ka kaut ko uzzinājāt jaunu no skaistuma rituāla. Noteikti. Jā. Vīrieši noteikti. Jā, visam noteikti. Man tā mašīnas kosmetika. Jā, paldies. Paldies. Labi. Atā, mēs laižam tālāk. Atā. Un tagad braucam uz kempingu Jaunarāji. Kempings Jaunarāji atrodas pašā Gaujas krastā un piedāvā izīrēt gan ziemā, gan vasarā 5 komfortablas 8-vietīgas mājiņas viesiem, lauku pirti līdz 20 personām un banketu zāli. Jaunarājo sākas arī mīlestības taka, kas ir daļa no velotakas Valmiera-Branguļa-Valmiera posmiem. Mūsu ceļabiedri šodien šeit izmēģinās iziet šķēršļu trasi. Lai sasniegtu galamērķi, nepieciešams pārvarēt vairākus kokos izvietotus šķēršļus 4-5 metru augstumā. Takas garums ir apmēram 90 metri, un tajā ir 7 veidu šķēršļi un beigās 52 metru nobrauciens. Šajā atrakcijā var piedalīties tie, kuri jau sasnieguši 9 gadu vecumu. Pagaidi, kamēr tu nonāksi tur pa vidu, tur ir vēl ļodzīgāk. Kas tad? Tur pa vidu vēl ļodzīgāk. Paldies tev, ka tu man šito te pasaki. Ļoti noder. Tad, kad es pārgāju pārtei un izgāju caur tiem mazajiem šķēršļiem, kas ir, un tad sākās visas tās ļenganās daļas. Turpat man kā kaut cik pieaugušam cilvēkam bija jūta, ka ir tomēr tas augstums, un tā šķēršļa trasa tomēr bija interesanti, jā. Manuprāt, bija ļoti interesanti. Nu, tikai tas, kas var būt pietrūka līdz galam, nu, ka tā trasa varētu būt nedaudz garāka, tomēr, nu, ar ko ir saimnieki aprunājoties, viņš teica, ka varbūt kaut kad nākotnē, nu, tāda iespēja varētu pastāvēt.
nu, kad tur ir vispār trasē, jā, tas ir, nu, tāds, es domāju, ļoti liels bonus punkts tai vietai, bet vispār, nu, ļoti skaista vieta pie Gaujas, var forši atpūsties kopā ar ģimeni, draugiem. Nu, patiesībā ļoti patika. Kad trasa veiksmīgi pieveikta, enerģija vēl kā nedaudz, lai turpinātu pasportot. Man liekas, jaunerājiem ir forši tas, ka viņi ir tā kā tieši pie Gaujas un tieši forši ir, man liekas, laivotājiem, ka viņi var braukt, piemēram, divu dienu laivbraucienā un tad tur apstāties. Un tas ļoti tuvu un tur arī skaistas mājums un var uzspēlēt futbolu vai, ja ir lusti, tad var iziet arī šķēršu trasi. Un, man liekas, jā, tur ir saimnieks ir ļoti jauks arī un vieta ir superīga. Pēc aktivitātēm mazliet jāatpūšas. Tepat kempinga teritorijā atrodas arī Pekuru dižozols. Tā apkārtmērs ir gandrīz 7 metri, un tajā sev mājvietu atradusi Latvijas sarkanajā grāmatā ierakstītā Melno mirdskudru kolonija. Cik jūs dod šitam ozolam gadus? Wow! Nu, galotīgi, nu, nē, 800, 700. Par 500 vairāk nav noteikti. Es jūtos diezgan droši, ka šīdējais varētu būt aptuveni 500 līdz 700 gadus vecs, ņemot vērā lielo stumbra diametru, nedaudz apkaltušos zarus, bet tomēr dzīvība viņā vēl pulsē. Es tā kā dzējā! Es domāju, ka stabili nē. Pirmkārt, tāpēc, ka viens iekrist iekšā, tur tajā būs... Pamēģinam! Tas tā kā bērnu balītēs ir. Man jāiet uz krišanas zonu, okei? Okay. Mums vajag... Jau mums nevajag piekto cilvēku! Au, es nokritu! Au! Mūsu lieliskā četrinieka piedzīvojums Beverīnā tuvojas noslēgumam. Šajās dienās redzēts gana daudz un arī ar velosipēdiem nobraucis krietni skaits kilometru. Laimīgie kilometrs neskait. Bet kājas ir jūtams. Kājas vairs nav. Un kādi kopējie iespaidi? Pirms šīs mūsu ekskursijas mēs sākām braukt, es par šīm vietām, kuras mēs esam apmeklējuši šo divu dienu laikā, nemaz nebija informēts pirms tam. Pieņemsim par to pašu lāzertagu, kur mēs apmeklējām par burgeru, ēstu, nu, tādām vietām, kas ir it kā... Tāpatās arī par līgas salonu nebija ne mazākās nojausmas, ka kaut kas tāds tur atrodas un ir vispār iespējams. Tā kā bija interesanti vispār uzzināt, ka te patās apkārtnē mums Beverīnas novadā ir pieejams tik daudz un plašas iespējas, par kurām vienkārši pirms tam nav zināts. Un tagad noteikti, nu, zinot šo temu, mēs noteikti varam dalīties ar visiem pārējiem un noteikti ieteikt apmeklēt šīs te vietas. Tā mēs iedzīvojam gotu, cik ļoti dar tas, ka cilvēks. No tā, kā viņš aizdegas, no tā, kas viņam tik ļoti, ļoti patīk, ka viņam iznāk tik daudz, kas ārā, ko citi var ņemt sev, ko daļiņu, un iet ar to tālāk. Un vest šo stāstu tā kā vēl tālāk un iedusmot citus. Tas ir ļoti svarīgi, īpaši mūsdienās, kad katrs ir norūpējies par sevi, par savu apkārtni, kad viņš nes to labo tālāk. Mēs sakām lielu paldies mūsu kompaņoniem Klāvam, Kristiānai, Pēterim un Dārtai par kopīgo piedzīvojumu Beverīnas novadā. Bet jau nākamreiz dosimies iepazīt Kocēnu novadu. Uz tikšanos!